Pieminot 1991. gada janvāra barikādes, kā arī tām sekojošos augusta puča notikumus, lieldienu laikā Gulbenē tika apbalvoti vairāki desmiti šo vēsturisko notikumu dalībnieku no Apes, Lubānas, Gulbenes un Jaunpiebalgas novadiem. Nu pat pateicības raksti pasniegt arī 9 barikāžu aizstāvjiem no Madonas novada. Kā informē iekšlietu ministrijas komunikācijas nodaļa, ministru kabinets 10. aprīļa sēdē nolēmis, ka no valsts budžeta līdzekļiem neparedzētajiem gadījumiem piešķirts vairākā 67 tūkstoši eiro 1991. Gada barikāžu dalībnieku biedrībai, lai apmaksātu barikāžu dalībnieku status apliecinošu apliecību izgatavošanu, izsniegšanu un lietvedību. Jau stāstījām, ka no šī gada 1. Janvāra stājies spēkā likums par barikāžu dalībnieku statusu, kas pašvaldībām dot tiesības noteikt šīm personām sociālās garantijas, piešķirt nekustamā īpašuma nodokļa atlaides un cita veida atvieglojumus. Jāpiebilst, ka par barikāžu dalībniekiem atzīstami tie cilvēki, kuri apbalvoti ar barikāžu piemiņas zīmi vai pasniegts pateicības raksts. Uz šo brīdi apbalvoti aptuveni 36 tūkstoši dalībnieku, taču pēc bijušā Tautas frontes priekšsēdētāja Romualdu Ražuka teiktā, patiesais barikāžu dalībnieku skaits varētu būt ap 45 tūkstošiem.